lai strādātu ar vietējo krievalodīgo kopienu vai krievu Latvijas krieviem, jūs sakat, ka mums vajag saliedēties tad ap labajiem mērķiem, respektīvi atbalsts Ukrainai, tad mums jādomā par mēdījiem krievvaloda raidošajiem. Jā, mums jādomā par to, ka veidosies Latvijas krievu elite. Un nevis saskaņa ar Urbanoviču, ja, kurš vien nosoda karu Ukrainā, man saka, ja būtu tikai Luhanska un būtu tikai Doņetska, tad došiet mēs tā nenosodītu. Ja. Jūs saprotiet, tās fasādes jau var mainīt, ja tā būtība, nu, ja man tā būtība ir. Ja. Tas ir baigi svarīgi. Un par saskaņu... Un arī tiesim, ja mēs ļaujam šeit selektīvi iebraukt Krieviem, kas ir, nu, līdzvērtīgi Baltai Krievu emigrācijai pēc revolūcijas, ja, tā var mainīt arī Krievu kopienu. Protams, viņi nepatiks. Tiem vanagiem, kas atklāt 8% saka, viņi atbalsta Putinu. Atklāt saka. Tā kā, nu, šī turbulence sabiedrībā būs. Bet, teiksim tā, latviešiem, ja, kā dominējušai nācijas daļai, ja, ir ļoti svarīgi radīt pašapziņu. Un Dieva dēļ tagad nemeklēt, kurš te ir ko teicis pirms tik un tik gadiem, un kāpēc teicis, ja, un kurš ir braucis koncertēt uz Maskavu, ja? Un, saprotiet, tas ir tāds, zināmā veidā, mazvērtības kompleks. Mēs sakam, jā, tā bija, un cilvēki tā darīja, ja? Bet mēs nevaram vērtēt pagātnes notikumus ar šodienas mērauklu notrādāk. Mēs nevaram šodien vērtēt ar pagātnes mērauklu. Šodien ir šodien, un šodienas stāja ir svarīga, ja? Kā cilvēks saka. Un, ja kāds tur tā ļoti... Kas saka, uzkrītoši met kažoku uz otru pusi, nu, cilvēki to sapratīs. Pasmaidīs, ja, un ļaus viņiem aiziet dabiskā ceļā.